TV3 jaunajā sezonā piedāvā jaunas šovus un, protams, arī jaunas televīzijas sejas. Ar vienu tūlīt iepazīsimies tuvāk. Ko mēs laikam varam jūs apsveikt ar debiju? Kāds ir sajūta? Es saprotu, ka ļoti slāpst, ja? Jā, ļoti slāpst. Paldies, bija baigi forši. Es pat nezinu, kādu atbildi jūs no maniem sagaidat. Es trīcēju pa televizoru, vai es biju satraukts vai kā. Bija baigi labi. Es ceru, ka katru reizi būs foršāk un foršāk, un dažas epizodes mums vēl nav nofilmētas, tā kā lūdzu piesakieties visi. Mēs jūs gaidām, un iespējams kāds aizbrauks mājās ar 100 000 eiro. Kāda uz vietas valda tā sajūta? Kāds tur ir tas nervs? Ir baigais. Ja tu ieskaties, tu redz arī cilvēkam, tās acis mainās, ja? Kamēr viņš vēl nav uzgājis uz skatuves, viss ir kārtībā, un tikko viņš ieraug to naudu, un viņam 60 sekundes, viņam ir jāsāk domāt, viņam nav laika, es vēl aizmugurē elpoju, viņš aizmirst. Viņš aizmirst, kā viņam vārds ir bez mazā. Kā jums pašam skatoties uz tik lielu naudas summu, kāds ir tādas sajūtas? Pilnīgi nekādas. Tas ir tieši tāpat kā darbiniekam strādājot bankā, viņš skaita 10 miljonus, tā nav viņa naudiņa, ja? Man ir labi tas, ka es varu piedalīties spēlē katru reizi, ja? Dalībnieki mainās. Es visu laiku spēlēju vienreiz, otrais, trešais, tas ir baigi forši. Jūs sevi redzējāt pirmajā raidījumā no malas. Kas ir tas, kas nepatika? Labs jautājums. Es nezinu, vai es tā uzreiz varētu nosaukt. Varbūt ir kaut kādas lietas, ko es gribētu uzlabot, jā? Jāstrādā varbūt uz sevi. Bet es domāju, ka tas nav plašākai publikai šobrīd paužams, ne? Un kā mājās, kāda bija ģimenes reakcija? Bērnu, sievas? Forši sēdējām, visi skatījāmies televizoru, viss bija baigi labi, ieskaitot suni, kurš skatījās, viss bija baigi priecīgi, ja mēs gaidām nākamo sestdienu, jo, kā jau es teicu, es ceru, ka katru reizi būs labāk, un varbūt kāds aizbrauks mājās arī ar balvu. Es domāju, to gaida ne tikai es un tu, bet arī visi pārējie skatītāji. Ja, piemēram, jums piedāvās piedalīties šovā, piemēram, dejoru zvaigzni, jeb dziedaru zvaigzni, atteiksiet, ja piekritīsiet? Kad nāks piedāvājums, domāšu, skatīsimies, kā būs šobrīd, man ļoti grūti ir pateikt. Neviens piedāvājums nav bijis. Grafiks man ir ļoti saspringts, ja es varu atrast 2 dienas sev brīvs, tas ir baigi forši, tā kā, kāds tur no maniem dejotājs?